Re, viss ēters ir te! Bet nu gan laiks kino jaunumiem. Režisore Madara Dišlere ir uzsākusi darbu pie 6 sēriju filmas Arčijs un Nelija, jeb kā uzlabot dzīves kvalitāti nodzīvot līdz 100 gadiem. Nu pat noslēdzies rudens filmēšanas posms. Un šorīt mēs aprunāsimies ar seriāla režisori un scenārija autori Madara Dišlere un arī galvenās lomas atveidotāju aktrisi Regīnu Razumu. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums šorīt. Noslēdzies tiešām rudens filmēšanas posms šim 6 sēriju seriālam. Cik darbīgs tas bija, Madara, kā jūs teikt, un kā tad ar to filmēšanas procesu vai viss notika, cik raiti, un ņemot vērā, kādos apstākļos mēs šobrīd vispār dzīvojam? Nu, tad, kā jau jūs teicāt, mēs pabeidzam rudens filmēšanas posmu, un ir gandrīz nofilmētas 5 sērijas, un esmu ļoti priecīga, ka mums bija šī iespēja filmēt šo filmu šajos apstākļos, jo tomēr šis ir ražošanas process, kuru nevar veikt no mājām. Un es domāju, mums veicās ļoti labi, bet, protams, arī tur ir liels paldies jāsaka tiem, kas mums palīdzēja, jo mums ir brīnišķīga filmēšanas komanda, brīnišķīga radošā komanda, aktieri, un arī tas noteikti nebūtu iespējams bez Valsts kultūras kapitāla fonda palīdzības un depo un arī Latvijas televīzijas finansiālā atbalsta. Tāpēc paldies viņiem visiem, un mēs tiešām esam ļoti priecīgi, ka šis rudens posms ir noslēdzies, mums ir palicis vēl ziemas posms, bet es domāju, ka šobrīd nevaram ne par ko sūdzēties, strādājam un ļoti ceram, ka ap Ziemassvētkiem pie skatītājiem nonāks šis projekts. Nu, brīnišķīgs un intriģējošs ir arī nosaukums Arčijs un Nelija, jeb kā uzlabot dzīves kvalitāti un nodzīvot līdz 100 gadiem. Par ko tad būs stāsts šajā filmā, vai tur būs tāda padomu vācelīte? Kā tad nodzīvot līdz 100 gadiem? Savā ziņā var būt, jo to varbūt labāk Madara izstāstīs, jo tā nebūs tikai aktieru spēle, bet tur vēl būs arī klāt arī animācija un tādā ziņā, jā, tur es domāju, ka galvenais ir galvenā tāds uzdevums varbūt ir tas, lai cilvēki dzīvotu atbildīgi. Īpaši tas ir vajadzīgs tādā jau senioru vecumā, lai saprastu, kas notiek ar cilvēka ķermeni, jo mēs esam atkarīgi no šī te mūsu mājas, kurās mēs esam iemiesojušies. Nu jā. Jā, Regina, jūs varbūt varat noraksturot. Jūs esat galvenās lomas atveidotāji, tāda Nelija. Kāds ir tas viņas tēls filmā? Kāda viņa ir? Viņa mainās. Jā, viņa no sākuma ir tāda bēdīga, depresīva sakarā ar viņas dzīves situāciju, kas ir. Es jums tā visu nestāstīšu. Labi. Un pēc tam viņa caur savu dzīvi, caur sapratni izaug un dzīvo šo dzīvi pilnvērtīgi un skaisti. Tāpēc, ka tas ir pats galvenais, ka cilvēks mainās un pieņem to dzīvi tādu, kāda viņa ir, ar visiem pārdzīvojumiem, ar visiem notikumiem. Tā ļoti realistiski izklausās. Tad jūs attēlojat Nelijas tēlu un Arčiju filmā atveido igauņu aktieris Tonu Oja. Madara, kā jūs raksturot tā no malas raugoties no režisors skatu punktu redzesloka, kā tad abi aktieri, Regīna Razuma un Tonu Oju kopā saspēlējas? Kāda tā ir viņu ķīmija? Nu, manuprāt, gan Regīna, gan Tonu, viņi ir brīnišķīgi aktieri. Esmu ļoti laimīga, ka man ir šī iespēja strādāt tieši ar šiem aktieriem. Un, manuprāt, šos tēlus, kurus mēs esam izveidojuši, šo Arči un Neliju, viņi atveido ļoti precīzi. Un, manuprāt, arī viņu starpā, es nezinu, varbūt tā nav taisnība, bet man arī šķiet, ka tur viņu attiecības arī veidojas ļoti pamazām, līdzīgi kā Arčiem un Nelijai. Tā teikt, viņi solīti pa solīti viens otram tuvojās, un, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Tā ir Regīna. Jā, jo mēs ar Tenu Oju esam tikušies jau ļoti sen. Man bija tāds Igaunijas filmu periods vēl 90. Gados, un tādā ziņā atkal šī jaunā tikšanās bija ļoti, ļoti jauka, un, protams, kā jau aktieri jau labi aktieri, vairāk par Tenu. Saprotās ļoti labi. Saprotās ļoti labi kaut kā. Un mums arī, man liekas, mums tāda tīri ekrāna, tā dzīve kopējā vēl pagaidām
tā saskaņa nav radusies. Tas ir mums ir tur visādi tāds kritieni un kāpieni attiecībās. Un tas ir ļoti interesanti, bet tīri kā kolēģi mēs saprotamies. Kā dzīvē, viss kā dzīvē izklausās. Un tad saprotu, jūs teicāt, 5 sērijas jau nofilmēts, vēl tad tā sestā, un faktiski Ziemassvētku laiks varētu būt tas, kad mēs šo filmu redzam. Jā, nu, ja nekas nemainīsies, tad starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu Latvijas televīzijas ekrānos varēs redzēt šo projektu. Jā, šobrīd vēl intensīvi strādājam pie animācijas sadaļas, jo, kā jau jūs dzirdējāt, jā, mums ir gan šī spēlfilmas sadaļa, gan katrā sērijā ir neliels animācijas gabaliņš, kurā tad mēs vairāk izskaidrojam to, kas konkrētā brīdī tieši fizioloģiski, emocionāli notiek katrā no varoņiem tanī stāsta ietvarā, kurš mums ir noticis tajā brīdī. Jā, bet kā mēs ar Karīnu jau sarunas raidījumu sākumā minējām, šodien ir starptautiskā animācijas diena, tā kā ļoti veiksmīgi esam iekļaujušies arī šajā.